Re, viss ēters ir te! Līdz valdībai nonācis Izglītības un zinātnes ministrijas lolotais augstskolu reformas plāns. Augstskolas atsevišķām iecerēm iebilst un uzskata, ka reforma ir sasteigta. Taču jau rīt Izglītības ministres plānu apspriedīs valdībā un stāsta Vitāna Strate. 54 augstākās izglītības iestādes skars vērienīgas pārmaiņas. To, kuras pastāvēs un kādā statusā, noteikti šādi kritēriji. Plānots, ka universitātēs, kas ir prestižākas, studēs vismaz 4000 studentu un vismaz 65% akadēmiskā personāla būs jābūt doktora grādam. Tikmēr augstskolām būs mazākas prasības – vismaz 1000 studentu un pusēji akadēmiskā personāla doktora grāds. Augstskolām būs jārūpējis par kvalificēta darba spēka sagatavošanu. Pārmaiņas vajag piekrīt augstskolas. Tāpat laikā tās kritizē veidu, kā Izglītības un zinātnes ministre tās virzījusi apstiprināšanai valdībā. Izmaiņas esot sasteigtas un pašu augstskolu priekšlikumi palikuši bez ievērības. Rīgas Stradiņu universitātes rektors, kurš pats piedalījās reformas plāna izstrādē, ar gala rezultātu nav pilnīgi apmierināts. Esot satraukums par to, cik lielā mērā virzītās pārmaiņas ietekmēs augstskolu skaitu un neatkarību. Šis konceptuālais ziņojums tika radīts lielā steigā, neizdiskutējot ar nozari, jāsaka arī darba grupā. Mēs nesaņēmām atbildes uz vairākiem jautājumiem. Netika atbildēts uz jautājumu, vai augstskolas netiks konsolidētas piespiedes kārtā. Universitātēs reģionos pat labam studē mazāk nekā 4000 studentu, bet atsevišķās nišas augstskolās un arī augstskolās reģionos studentu skaits nesasniec pat 1000. Līdz ar to viens no variantiem, kā sasniegt vajadzīgo studentu skaitu, būtu apvienošanās, bet par to plašāk ziņojums vēl tikai tapšot. Ja augstskola strādās kvalitatīvi, tad arī pie mazāka studentu skaita tai reorganizācija nedraudēšot. Šobrīd fragmentāra gan programmu kopējā aina, gan fragmentāra arī šīs infrastruktūras, modernas, mūsdienīgas infrastruktūras, jāsaka, izkliedēšana pa visu perimetru. Ja mums ir 54 augstākās izglītības institūcijas, ir grūti saprast, kas vienā tiek izmantots, un otrā varbūt netiek izmantots pilnā jaudā. Otrakārt, ministre piedāvā sadalīt atbildības augstskolu pārvaldībā, nosakot, kas strādā ar akadēmiskajiem, bet kas ar saimnieciskajiem jautājumiem. Plānots katrā augstskolā izveidot nozares un ārvalstu ekspertu profesionāļu padomi. Tās kompetencē būtu augstskolas stratēģiskās attīstības izstrāde, budžets un arī rektora izvirzīšana. Tikmēr augstskolas senāts atbildētu vien par studiju un zinātnes jautājumiem. Mēs esam pēdējā valsts Eiropā, kurā pārvaldē nav ārējo ekspertu. Un tāpēc arī ir nepieciešams šķirt lēmēju varu no izpildvaras, un šis padoms ir viens no šādiem risinājumiem. Katra no šīm jomām prasās pēc atsevišķa konceptuāla ziņojuma. Un ja mēs to saliekam vienā, tad, nu, protams, kvalitāte no tā cieš. Izglītības un zinātnes ministrija nemitīgi papildina šo te konceptuālo ziņojumu, tas ļoti atšķirās no pirmās versijas. Dienu pirms piedāvāto izmaiņu skatīšanas valdībā rektora padome vērsusies pie ministru prezidenta un ministriem, lūdzot atlikt jautājumu lemšanu uz divām nedēļām. Taču pēc koalīcijas sadarbības sanāksmes sēdes šajā pēcpusdienā nolemts, ka ziņojumu rīt uzklausīs un to visticamāk arī atbalstīs. Atgādināšu, ka diskusija par pārvaldības modeļu maiņu un universitāšu padomju izveidošanu pirms 10 gadiem aizsāka bijušais nozares ministrs Roberts Ķīns. Par ko viņš izpelnījās augstskolu rektoru neusticību. Tagad šis jautājums aktualizēts līdz ar pērn notikušajām Latvijas universitātes rektoru vēlēšanām un valdības atteikšanos rektora amatā apstiprināt Indriķi Muižnieku. Vitāns Retmārs Jurgensons, Latvijas televīzija.